Labdien! Dieva vārds ir ļoti brīnišķīgs, dziļš, pamācošs, stiprinošs. Viņš atklāja mums nākotni, viņš runā uz mūsu dzīvi, atklājot mums pašiem sevi, jo mēs paši sevi līdz galam nepazīstam, bet Dieva gars atklāja mums to, ko mēs nezinām no tās slepenības, viņš paceļ mūsos vēl tās nepilnības. Un kāds sacīja tā, ka tas, kas ir ieraudzījis pats sevi, viņš ir labāks nekā tas, kurš ir redzējis eņģeli. Viņš var liecināt, ka es eņģeli redzēju, bet daudz vērtīgāk ir ieraudzīt sevi. Ieraudzīt to, kas ir tavā sirdī, kas vēl nav pareizs, kur tu vienkārši šau garām Dieva gribai, jo kas ir grēks? Aizšaut garām Dieva gribai. Un šodien runājot par Izraela tautu, par to, kā Dievs veda laukā savu tautu no Ēģiptes, un ko darīja faraons, ka viņš bija apcietināts, un Dievs to apcietināja viņa sirds, tāda viņa sirds, redzam, tik un tā bija Dieva rokās, un Dievs rāda šais visos piemēros mums to, kas ir pareizs un kas nav pareizs, un arī šeit mēs varam pamācīties pat no faraona, mēs bieži vien varam mācīties no nepareizām kaut kādām rīcībām, zini, tas vienmēr ir tā, ka mēs skatāmies un rakstīts gudrais, viņš pamana visu. Man ir lietas par, piemēram, saviem radniekiem. Es saku, es viņus nesodu, bet tā, kā viņi dzīvo, es negribu dzīvot. Es redzu, ir daudz nepareizas lietas, bet es negribu sodīt, bet es gribu paņemt to, kā piemēru priekš sevis, ka tā es negribu darīt. Tātad tas arī ir pamācoši, cerēs, kad ir kaut kas negatīvs. Un te faraona dzīve arī ir bijis negatīvs, un te rakstīts 8. nodaļā 2. Mūzu grāmatā, 5. 6. pantā. Un Mūzes sacīja faraona, saki man, kad lai es aizlūdzu par tevi, taviem kalpiem un tavu tautu, lai vārdis vairs nenāktu pie tevis un tavā namā un atliktos tikai upē. Un viņš sacīja rīt. Ir liela problēma, nāca šī te sodība no Dieva. Vispār bija 10 sodības, kad mēs lasām, kā bija izvest šī tauta no Ēģiptes, kā faraons tomēr atlaida šo tautu. Un te rakstīts, ka faraons sacīja rīt. Tātad ir liela problēma, kā tu gribi, lai viņa atrisinās rīt. Dievs dod mums šo iespēju, un šī iespēja ir tikai tagad. Mēs nezinām, vai būs rītdiena. Un rītdiena tas ir ļoti spēcīgs instruments sātana rokās. Viņš vienmēr saka cilvēkam rītā. Rītā tu varēsi palikt labāks. Rītā tu varēsi pieņemt Jēzu Kristu. Tev nevajag izdarīt to šodien, tu var to izdarīt pēc nedēļas. Un arī bieži vien arī mūsu dzīvē ir tā, ka Dievs pamudina mums izdarīt kaut kādu darbu. Mēs sakam, nu es vēlāk aiziešu, apciemošu to cilvēku, kurš tagad guļ slimnīcā. Vēlāk, tagad nē. Un kad tu jau esi sadūšojies un tagad es iešu, izrādās cilvēks, vai viņš ir izrakstīts jau no slimnīcas, vai nu sliktākajā gadījumā cilvēks jau ir aizgājis mūžībā. Tāpēc Dievs saka, ka mums ir jābūt cilvēkiem, ja mēs zinām labu darīt, mums ir jādara. Un ja to nedaram, tad Bībla rakstīs, ka tas ir grēks. Kāpēc tas ir grēks? Tāpēc, ka es zināju, no kurienes tā zināšana atnāca, ka man jādara labs darbs. Tas ir bija atnācis no Dieva. Bet es pateicu, ka es to izdarīšu citā laikā. Vispār kalpam nav tā, ka viņš teiktu kungam, kad viņam to būs darīt. Bet ka mēs šodien varam pateikt, kungs, ja tu man saka, ka man tas ir jādara, es eju un daru, jo tas ir tas labākais. Bet ja es neizdaru, es jūtu, ka kaut kāds tukšums ir radies. Kaut kas nav tā. Kaut kā es nejūtos labi. Tas ir manā dzīvē. Tāpēc, ka tu kaut kur, kaut kādā krustojumā nepaklausīji Dieva balsi. Tu pateici, ka es būšu tā un būs tā. Nedrīkst kungam teikt nē, tikai jāsaka jā. Un tad, kad saki jā, tad tu jūti šo te Dieva svētību savā dzīvē. Tāpēc neatliec. Ja ir atnācis kaut kas tavā dzīvē, un tu jūti to pamudinājumu, ka tas jāsāk darīt, sāc darīt. Būs vienmēr kaut kādi traucekļi, vienmēr būs bet. Būs kaut kādi trūkumi. Ja Dievs ir teicis, sāc šo darbu, un tu redzēsi, ka Dievs svētīs tevi. Tāpēc ieceris ir arī uz šo gadu tavā dzīvē. Nesaki rīt, pēc tam būs tā, ka nākamgad, un pēc tam, ka vispār nekad.
Tāpēc, lai Dievs svētī, es gribu palūgt par tevi. Mans mīļais Dievs, to, ko tu esi ielicis šī cilvēka sirdī, tas labais, kas nāca no tevis, kas vēl joprojām stāv uz viņa sirds plaukta un ar butekļiem jau ir apklāts. Es tev ļoti lūdzu, Dievs, mans dārgais, palīdz. Dod viņam šo te pamudinājumu, lai viņš sāk darīt, lai viņš neatliek uz rītdienu to, ko var izdarīt šodien. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans dārgais, palīdz. Kā tu teici, ka šodien, kas atdzirdi Dieva balsi, neapcietina savu sirdi, tāpēc palīdz, lai šis cilvēks neapcietina, lai viņš ir pilns ar svētībām un ar panākumiem. Un visas Dievs mums liek tikai priekš Tavas slavas. Paldies Tev, mīļais Dievs, Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī Tevi. Visu labu.